Papildus spēles Džokers, pirmais cipars 5, otrais 5, trešais 8, ceturtais 4, piektais 2 un sestais, kas ir arī papildus skaitlis, 3. Papildus spēle Džokers lēmējuši kupona numura cipari 5, 5, 8, 4, 2, 3. Turpināsim ar Latloto 5 no 35 izlozi. Tūlīt izlozēsim tos 5 skaitļus, kuri bija jāatzīmē, lai šovakar pretendētu uz vairāk nekā 72 tūkstošus eiro vērto Latloto uzkrājumu. Ja paveiksies un sakritīs arī jūs izloža kvītīs norādītais un tikko izlozētais papildu skaitlis, varēsiet laimēt šī vakara lielo laimestu 172 400 eiro. Vēlu veiksmi! Latloto pirmais skaitlis šovakar ir 12, otrais 29, trešais 30, ceturtais 24 un piektais 2. Šī vakara Latloto 5 no 35 izlozē laimējuši šādi skaitļi – 2, 12, 24, 29, 30 un papildu skaitlis šovakar ir 3. Kā nākamā Džokers 7 izloze. Veiksmes gadījumā varēsiet laimēt patiešām traku naudu 750 tūkstošus eiro. Lai izdodas! Papildu spēles Džokers 7, pirmais cipars 8, otrais 5, trešais 7, ceturtais 3, piektais 9, sestais 2 un septītais 1. Papildu spēle Džokers 7 šovakar laimējuši kupona numura cipari 8, 5, 7, 3, 9, 2, 1. Jūs vaicāsiet, kā tad šovakar veicēs mūsu pašu izložu dalībniekiem. Jūs uzmanībai Latloto izlozes rezultāti. Un Latloto 5 no 35 lielais laimests uz nākamo izlozi.